Labdien! Kā reaģēt uz kritiku? Jēzus dzīvē bija kritika. Bija tādi ļauni brīži, kad uz viņu gāja šie uzbrukumi. Un uzbrukumi ne tikai no kādiem tāliem cilvēkiem, bet arī no radiniekiem. Rakstīts Marka evaņģēlē 3. Nodaļā no 20. Panta. Un viņš nāk mājās un ļaudis atkal sapulcējas. Tā tiem nebija vaļas ne maizēst. Un kad viņu piederīgie to dzirdēja, tad tie izgāja viņu savaldīt, jo tie sacīja, viņš ir bez prāta. Un tie rakstu mācītāji, kas bija nākuši no Jeruzalemes, sacīja, viņam ir Belcebuls, un viņš izdzen ļaunos garus ar ļauno garu virsnieka palīdzību. Un tos pieaicinājis, viņš tiem sacīja līdzībās, kā var sātans sātanu izdzīt. Radinieki! Reliģiozā pasaule, viss brūk viņam virsū. Es skatos uz Jēzu. Jēzus paliek drosmīgs, mierīgs. Viņš pat pasaka, nāciet klāt. Padomājiet, kā var sātanu izdzīt. Un viņš viņam sāk stāstīt līdzībās. Tāpēc es ticu, ka Dievs ir tas, kurš palīdz mums iziet caur šiem grūtajiem brīžiem, jo Jēzus ir izgājis visam cauri, viņš saka, es tiem, kuri ir kārdināti, arī spēju palīdzēt, jo es biju pats kārdināts. Tātad mūsos ir svētais gars, kurš kritikas brīžos, ja mēs esam ticīgi cilvēki, ka mēs ejam uz draudz, ka mēs kalpojam Dievam, no šīs pasaules noteikti būs uzbrukums. Karavāna iet, suņi rei. Mēs sekojam Jēzu, mēs ejam uz savu mērķi, tāpēc ir šodien tie troļi tā saucamie, kuri grib novērst mūsu uzmanību un grib, lai mēs zaudējam laiku un zaudējam spēkus un zaudējam arī mieru. Tāpēc Jēzus arī saka, turi drošu prātu. Lai tevi kritika nenovērš un neaizved prom no Dieva un lai tevi nepārliecina, kāda cilvēka valoda tev ir jābūt dziļam Dieva vārdā. Tātad liet savu pamatu vārdā. Un tad, kad notiek kaut kādi pārmetumi, ļoti labi, ka tu esi bijis vārdā, jo parasti iepriekš Dievs jau tev pasaka. Pasaka par to iespējams, ka būs kaut kāds uzbrukums, viņš tāpēc tev dod kaut kādu īpašu rakstvietu. Piemēram, kā šeit Mateja 5. Nodaļā no 10. Panta rakstīts. Svētīgi taisnības dēļ vajātē, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā un ar meliem par jums runā visu ļaunu manis dēļ. Esiet priecīgi un līksmi, jo jūsu alga ir liela debesīs, jo tā tie vajājuši praviešus, kas pirms jums bija. Tātad ir tā ļaunā slava Kristus dēļ. Tad, ja tu esi uz šī patiesības ceļa, ja tu nesi Dieva gaismu, noteikti tumsa centīsies apņemt, kā rakstīts, arī uz Jēzu nāca virsū tā tumsa, bet viņa nespēja, viņu viņu neapņēma. Tāpēc mēs būsim uzvarētāji, mēs paliksim Dievu vārdā. Otra lieta, ko Dievs arī var tev iepriekš jau teikt, kad ir tavā dzīvē kaut kāda problēma, ka no viņas ir jāatbrīvojas. Un ļoti labi, ka tev sāk teikt, klausies, ir tīpaši tie, kuri ir tavi tuvinieki, iespējams, tavu sievu. Viņi tev var kaut ko teikt, tev nevajag teikt cits. Sieva, sieviete, klusē, tev jāklausa ir vīrs. Nē, bet tu var ieklausīties. Un ļoti labi, kad ir tie, kuri tev mīl un grib tev tagad pateikt, kā saka, tumsā, lai tas nenāk pēc tam gaismā. Un tāpēc apustuļi arī centās atbrīvoties no visiem tumsas darbiem. No tā visa, kas varētu pēc tam tiešām būt kritizēts. Tātad viņi ne tikai staigāja Dievu priekšā. Ja? Pauls saka, mēs centāmies par labo ne tikai Dievu priekšā, bet arī cilvēku priekšā. Tad ļoti svarīgi, lai mēs maksimāli noņemam no mūsu dzīves visu to, kas varētu būt kritizēts. Bet
saprotu to, ja Jēzus dzīvē bija kritika, tik un tā cilvēki atradīs skaudības dēļ, par ko tevi kritizēt. Kā kāds teica, ja pat tu ietu līdzīgi kā Pēteris pa ūdeni, tad kritiķi atrastu, ko pateikt, pateikt to, ka redz kāds, viņš iet pa ūdeni, tāpēc, ka viņš peldēt nemāk. Tāpēc atkal atradīsies kaut kādas replikas. Tāpēc ļoti svarīgi, ja tu zini, ja tu esi līderis, līdzīgi kā uz preces ir cena uz katras preces, tā līdzīgi uz katra cilvēka, kurš darbojās, ir kritika. Tad ar viņu ir jāsadzīvo, jāskatās, jāpārbauda un jāiet tālāk. Tad nevajag, lai tas novērš tavu uzmanību. Tad ļoti svarīgi, lai tu esi attiecībās tuvās ar Dievu, lai tu nezaudē mieru, lai tu esi ar tādu lēnprātīgu garu. Tad arī līdzīgi kā Pāvils 1. Korintiešiem 4. Nodaļā no 3. Panta viņš saka tā, Bet tā man ir maza lieta, ka jūs mani tiesājat, vai kāda cilvēku tiesa. Es neesmu arī pats sev tiesnesis. Es gan nekā neapzinos, bet tādēļ vēl neesmu taisnots. Mans tiesnesis ir tas kungs. Tātad netiesājat priekšlaikus tiekams tas kungs atnāks. Tas arī cels gaismā, kas bija apslēpts tumsībā un atklās siržu nodomus, un tad ikvienam būs sava uzslava no Dieva. Šie vārdi, ko Pauls saka, liecina, ka kaut arī viņš nepamanīja kaut ko tādu, kas bija adresēts uz viņu savu tiem tiesātājiem, bet viņš joprojām teica, jā, es neesmu pilnīgs. Tad es zinu, ka ir vēl lietas, kuras manā dzīvē ir jāmaina, un noteikti Dievs man to atvērs. Tāpēc zinu to, ka tad, kad tevi ļoti nopaļ, ļoti pazemo, ka nav jau nemaz tik slikti. Un otra lieta, tad, kad tevi ļoti idealizē, zini to, ka nemaz jau tik labi nav, ka vēl ir vieta augšanai. Tāpēc Pāvils saka, ka es gribu stāties viņu priekšā, es gribu, lai tie motīvi, kas manā dzīvē bija, lai viņi būtu atzīti par labu Dievu priekšā. Tātad cilvēki var apvainot nepareizos motīvos, viņiem var rasties kaut kādas aizdomas, bet galvenais, lai mēs staigājam Dievu priekšā un meklējam uzslavu no Dieva. Tāpēc es gribētu tev novēlēt, lai tu staigā Dievu priekšā, lai tu staigā ar Dievu sadraudzībā ar viņu, lai Svētais Gars var tev mācīt. Un tad, kad nāk arī cilvēki un grib pamācīt tev, lai tu paliec mierīgs, lai tu neesi agresīvs, lai tu pārbaudi savus ceļus un lai tu vari tālāk svētīt tos, kuri iespējams kritizē pavisam netaisni. Un īpaši, lai ir tava sirds pasargāta no tā, lai tu neapstājies, lai tu ej uz priekšu, lai tu esi cilvēks, kurš grib izpatikt ne cilvēkiem, bet grib izpatikt Dievam, lai Dievs tevi svētī visu labu.